Informatīvi izglītojošu un analītisku raidījumu cikls bez robežām par sabiedrībai nozīmīgo un aktuālo Vidusdaugavas reģionā. Otrā sezona. Sveicināti raidījumā bez robežām. Ar jums Inga Čekša, ratniece. Īsumā raidījumā. Kā sekmēt satiksmes drošību? Ko lietas labā var darīt autovadītāji? Un vai valstī pieņemtie lēmumi un izteiktie priekšlikumi var to veicināt vai pretēji radīt neizpratni? Šodien raidījumā tiekos ar satiksmes drošības ekspertu Oskaru Irbīti un autožurnālistu Aināru Zariņu. Iekšlietu ministrie kopā valsts policiju izstrādā likuma grozījumus, kas varētu paredzēt autovadītāja apliecības atņemšanu pārsniedzot atļautu ātrumu par vairāk nekā 30 km/h. Cik nepieciešami ir šādi grozījumi? Uzreiz gribu norādīt uz divām lietām. Pirmā lieta ir, kāpēc tad netiek izmantotas pašreizējās iespējas, jo šobrīd, jāsaka, mums ir ļoti, ļoti efektīvs likums, kas saucās, nu, teiksim, tautas valodā soda punktu piemērošanas likums, un viņš ļoti efektīvi strādā. Tātad tie, kuri ir pieļāvuši recidīvus, tātad tiem, kuriem ir tieksme regulāri pārsniegt ātrumu, pieļaut dažādas citu veidu satiksmes noteikumu pārkāpumus, tātad tie ļoti veikli savāc attiecīgo soda punktu skaitu, tad dodas uz kursiem, pārliek eksāmeni, un ja tas nelīdz, tad gadu paliek bez tiesībām. Tātad šī sistēma strādā. Un jāsaka tā, viņa strādā ļoti efektīvi visā pasaulē. Otra lieta ir, kāpēc es saredzu to, ka nekādi šie jaunie ierosinājumi nedos savu efektu, un arī šī soda punktu sistēma varbūt pat pilnībā nav parādījis savu labo efektu, ir tas, ka mums trūkst katastrofāli, trūkst uz ceļiem policijas. Satikt policijas ekipāžu plūsmā ir praktiski nereāli. Un tas, ko atzīst arī paši nu, iekšlietu ministrijas pārstāvji, šobrīd uz ceļiem iztrūkst 40% ceļu policijas. Nu, un, ja mēs to ātrumu tagad sodu pacelsim, ar kurš to viņu piemērot? Manas pēc, tur var būt nošaušana uz vietas, uzreiz vai nevienalga. Tas tā ir tikai tāda vārdos baidīšana cilvēku, kas nav ar efektu. Jo jābūt itam dzīvajam policistam, kas var piemērot šo sodu. Ja šī dzīvā policista nav, tad viss pļāpāšanas par sodu palielināšanu ir pilnīgi bezjēdzīgs. Un, kā jūs gribu norādīt, ka šobrīd esošā likumdošana ir pietiekoši efektīva, lai mēs varētu disciplinēt satiksmi, bet ir viens iztrūkums – policisti. Bet fotoradari nevarētu būt tie, kas fiksē šo pārkāpumu? A, kuram tad ņems to sodu nost, to tiesības ņems nost, kuram uzliks šo sodu? Kā mēs zinām, kurš tad pie stūras? Fotoradars jau jā, īpašniekam piesūta mašīnas. Vai vakar, nu, sodīts tiek īpašnieks neatkarīgi no tā, kas ir pie stūras. Anā, ar jūsu viedoklis? Es uz to skatos divējādi. Ja? Te ir tā saucamā tehniskā puse, kas varētu būt ietvert arī regulējošos aktus un pašu likumdošanas procesu un, manuprāt, arī emocionālā puse. Un ja par emocionālo pusi nebūšu ordināls un nocitēšu mūsu jeb, savu kolēģi, tautā ļoti labi pazīstamo Paulu Timrotu, kurš, manuprāt, kaut kur izmet vienu repliku par šo te pasākumu un nodēvēja to tā. Nu, pažarnieks satrakojās un, kā saka, izšāva to, ko nevajag. Emocionālā ziņā es varētu tam piekrist, jo iekšlietu sistēmā ir ļoti daudz, manuprāt, citu problēmu. Un konkrētais ministrs kungs tagad, kā saka, ir bijušais, jau atkal amatā bija mazāk, par gadu, drusku vairāk kā pusgadu, un viņš nāk klajā citā sfērā, viņš nāk no valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta puses, ja, kas arī ir iekšlietu ministrijas pakļautībā, un šobrīd viņš ir tik ielīdis ar likumdošanas iniciatīvu lauciņā, kas nav viņa. Un es neesmu dzirdējis, ka Eklona kungs būtu mēģinājis kaut ko izdarīt tajā sfērā, kas ir ugunsdzēsības un glābšanas dienests šajā te īsajā laikā. Jo tur arī ir nemazāk problēma kā valsts policijas sistēmā.
Tas ir emocionālā puse, tīri tehniskā puse. Es noteikti piekrītu Oskaram, kad esošie regulējošie normatīvi, kādi mums ir, tai skaitā likums par sodu punktiem, pietiekami efektīvi darbotos, ja būtu kas kontrolē, un nezinu, vai ir saprātīgi šobrīd vēl kaut kā, kā saka, iežmiegt. Otrs tīri arī tehniskais jautājums, kas plešās plašāk par normatīvajiem aktiem un to piemērošanu, ir tas, kad mums, nu, manā izpratnē, trūkst ceļu, kas šobrīd tiktu līdzi savu izpildījumu un aprīkojumu ziņā tam automobilizācijas līmenim, kāda ir sasniegusi pasauli. Mums nav neviena ceļa, kaut vai kā Lietuvā, kur var braukt nu, kaut kāds 130, laikam Lietuvā vismaz ir atļautais ātrums uz autostrādu. Jā. Latvijā nav nevienas autostrādes, un par tādu nevarētu izskatīt arī īso posmiņu līdz Rīga jūrmā. Mums ir ceļazīmes satiksmes noteikumos, kuras nav piemērojamas. Ceļazīme ir, bet viņi nevar piemērot, jo mums nav atbilstošas infrastruktūras. Tāds pasākums arī ir. Ja? Un tagad mēs ķeramies pie kaut kā, lai risinātu problēmas, kuras nu, laikam jau būtu jārisina kaut kā savādāk. Tīri pa tādu braukšanu, es nezinu, es ceru, ka pieredzējuši autovadītājumā piekritīs, Oskar arī varēs noteikti minēt, kā tev prāt. Es esmu neuzmanīgāks pie stūres pats personīgi ar savu 30, nu jau laikam vairāk kā 30 gadu stāžu. Ja es braucu, nu tā, ņurkādamies, kā saka. Nu nekā, nu velkos tā vai šitā. Bet tad, kad es braucu drusku ātrāk, varbūt pat pārsniedzot mazliet nu, pašreiz atļautu ātrumu. Es mobilizējos, es esmu daudz uzmanīgāks, es esmu daudz akurātāks stūri, jo es saprotu, ka es esmu uz lielāka riska robežas. Un tas mani mobilizē būt uzmanīgam, izvairīties un nepieļaut šīs te avārijas situācijas veidošanos kā tādu, nekā nu, tāda vilkšanās un ņuņāšanās. Oskar, jums arī patīk ātri braukt? Ļoti, ļoti priecājos, tagad es nokļūstu Vācijā, jo tur vēl joprojām ir daži ceļu posmi, kas ir bez ātruma ierobežojumi. Un līdz ar to ir, kā sakot, jāsaka, savu ātras braukšanas iemaņas, es tieši esmu apgūst Vācijā, kur es varu izpausties un varu tātad pārbaudīt savu automobīļu iespējas. Bet, protams, tur ir cita infrastruktūra, tur ir citi noteikumi, tur ir cita kultūra autovadītājiem. Bet, nu, jāsaka, jā, ka mums ir galā ceļa satiksmes likumā ir ierakstīts, ka satiksmē ir jābūt ātrai, ritmiskai un drošai. Tātad mums pat likumā ir ierakstīts, ka satiksmē ir jābūt ātrai un drošai. Un ātru un drošu satiksmi mēs varam nodrošināt ar maģistrālēm. Un šobrīd mums top Rīgas apvadceļa tāds kā viens sākuma posms, Ķekavas apvadceļa, kuru mēs varbūt varēsim jau uzskatīt par, nu, zināmā mērā, maģistrālu posmu. Obligāti mums Rīgas apvadceļš ir jārekonstruē un jāpārveido par maģistrāles klases šosei, jo, ja mēs šobrīd skatāmies, kas notiek uz Rīgas apvadceļa, tad tas ir absolūti bīstamākais ceļš Latvijā. Mēs te piesaucam saucamā Maskavas šosei, bet uz šīs Maskavas šosei ir pat trīs reizes mazāk negadījumi nekā uz Rīgas apvadceļa. Un līdz ar to, ir jārisina tātad šīs kritiskās infrastruktūras jautājums, ir jārisina jautājumu par to, kā mēs varam padarīt jau nu, esošo satiksmi efektīvu. Nu jā, tas efektivizācijas jautājums mums parasti mēr atdurās pret milzīgi iztrūkstošajiem policistiem, kuriem tātad vajadzētu, piemēram, arī šīs pēdējās dienas, kas bija šo snikšanu ar milzīgiem sastrēgumiem, tad nu, prasījās ar mums krustojumos o policistu, kas ir paregulēto satiksmi efektīvāk. Nu, mums viņu nav. Mums ir tik kritisks iztrūkums, ka ceļu policisti knapi tiek galā ar saviem, nu, teiksim, negadījumu formēšanas pienākumiem. Mēs labi saprotam to, ka tās infrastruktūras līdzekļu nebūs tik ātri pieejami, jā. Nu, jūs jau minēju šo apveceļu, jā, kurš arī, nu, laiks paies, kamēr taps gatavs, jā. Pilnīgi. Es domāju, tā ir tuvākie 5 gadi, tā kā ministrs solīja. Aizējošais ministrs mums solīja tuvākajos 5 gados. Jā. Nu, cerams, vai ne, kad nu, kaut kas notiks, jo tas ir saistīts arī, zināmā mērā, ar Rail Baltica izbūvi, kur, ja šie projekti virzīsies paralēli, tad viņi notiks, protams, daudz ātrāk un daudz efektīvāk.
Un šeit uzreiz varbūt es gribētu norādīt uz vēl vienu lietu. Pie mums ir parasti ir tā, ka nu, pieņemsim šādu likumu. Kāds nāk ar kaut kādu iniciatīvu, kaut kas tiek darīts. Bet cik daudz Latvijā ir pētījumu? Un tas, ko tiešām uzsvēra gan valsts kontrole savā ziņojumā, gan pēdējais, teiksim, pētījums, neatkarīgais pētījums, ko veica neatkarīga auditoru kompānija, tātad Pricewaterhouse, pētot satiksmes drošības plānu, abos gadījumos tika uzsvērts, ka nav zināmi negadījumi iemesli, ka viņi netiek pētīti, ka ekspertīzes par to, uz cik tad īsti ir kāds braucis, kāds ir tiešais negadījuma iemesls, tāds tiešām izpētīti, nevis no gaisa paķēts, tas ir mazākā 1%. Mazākā procents no visiem negadījumiem Latvijā, kas vispār nu, gan arī nav matemātiski svarīgs. Bet tiešām nekas nav pētīts pilnībā? Jā, mums ir tikai 1% ekspertīžu no visiem ceļu satiks negadījumiem. Un ir bijuši divi būtiski pētījumi, tātad pēdējais no tiem bija Rīgas reģionā, tika izpētīti 82, ja nemaldos, negadījumi, kas ir ar bojāgājušajiem vai smagi cietušajiem. Tikai Rīgas reģionā tikai 82 negadījumi ir izpētīti. Tātad viss tas, kas ir, piemēram, policijas statistikā, kas tiek norādīts, nepareiza ātruma izvēle, tas nozīmē tikai vienu, ka, nu, pareizi sagot, pat mēs nezinām. Jā, pat mēs nezinām, vai atļautais ātrums bija pārsniegts. Tātad, nu, neizvēlās. Kāds bija drošs ātrums? Kāds bija pareizs ātrums? Kāds tad bija jāizvēlās? 20, bet tad drošais nav 90, teiksim, vai 100? Nē, noteikti nē, jo... Kāpēc noteikti, ka jābrauc uz 90 un nevairāk? 90 tas ir maksimālais atļautais, bet turpat tālāk mēs skatāmies satiksmes noteikumos ir punkts, ka ātrums jāizvēlas atbilstoši ceļa stāvoklim, tehniskajam stāvoklim, atbilstoši redzamībai. Piemēram, Miglā droši ātrums bieži vien būs 20-30 km. Tātad šis arguments par šo nepareizo ātrumu izvēli, tas nebūtu nenozīmē, ka tas atļautais ir pārsniegts. Tur ļoti bieži vienkārši ir laika apstākļiem neizvēlēts pareizs ātrums. Tāpēc šī ņemšanās, par šo, kad viss nu tik pārsniedz ātrumu, jā, ir problēma, ir, kad bieži tiek pārsniedz atļautais ātrums, bet cik bieži tas ir negadījuma iemesls. Jā, es piekrītu, ka negadījuma seks ir saistāms ar šo ātrumu, jo lielāks ātrums, jo smagāks seks. Neapšaubām. Bet nākošais ir tas, ka Nu, varbūt tas ātri braucais, tāpat, kad viņam Vācijā, vai ne, viņš brauc 200-300 km stundā pat dažlabs, bet viņš jau aizbrauc, viņš jau negadījumā neiekļūst. Tāpēc jautājums ir par to, kāds tad ir tas faktiskais negadījuma iemesls, kāpēc, piemēram, uz 80 braucošais nobrauc no ceļa, kāpēc uz 50 km stundā braucošais iebrauc grāvi vai nokļuva negadījumā. Nu, tātad ir vajadzīgs šis pētījums, ir vajadzīgs šī analīze. Arī šobrīd es strādāju, piemēram, pie viena pētījuma, kas beidzot ir finansēts, un tātad skar tikai motociklistus šobrīd. Nu, tie secinājumi, kur mana komanda ir nonākusi, ir pavisam, nu, jāsaka, diezgan pretēji tiem, kas līdz šim valdīja, kā uzskats par negadījumu iemeslu. Ēterā raidījumu cikls bez robežām. Turpinām raidījumu bez robežām. Par satiksmes drošību diskutēju ar satiksmes drošības ekspertu Oskaru Irbīti un autožurnālistu Aināru Zāriņu. Par iekšlietu ministrijas un valsts policijas izteikto priekšlikumu, ka varētu atņemt autovadītu apliecību, pārsniedzot atļautu ātrumu par vairāk nekā 30 km stundā, neapmierinātību ir izteikuši arī motociklisti. Kā zinām, viņi ir tādi ātri braucēji. Pateicoties motoklubu asociācijas paziņojumam, ja, tagad kaut kādā daļā publikas nu, motociklisti tiek slānīti, kā tie ātrie braucēji un tie pārkāpēji, es gribētu noteikti oponēt. Vienkārši motoklubu asociācija, tā ir organizācija, tai ir vārds, un aiz tās stāv nu, kaut kāds konkrēts, pat pietiekam viegli noskaidrojams braucēju skaits. Neviena cita grupa, autovadītāji daudz vairāk kopumā nekā motociklisti, bet viņi nav organizējušies, un tāpēc arī no viņa puses nav izskanējis nekas publiskāks, individuāli vienkārši izteikumi.
Bet es varu piekrist daudzkam, ko runāja Oskars. Un vēl ir viena lieta, ko es gribētu vērst uzmanību, ko noteikti vajadzētu darīt, lai uzlabotu satiksmes drošību nākotnē. Viens jau mēs pieskāramies, tā ir infrastruktūra. Ja? Ātrums ir ātrums. Protams, visa taisnība, ko teica Oskars par ātrumu, ka ir kas pārkāp, bet nu, nav tā, ka lielākā daļa autovadītāja pārkāp ātrumu. Tie ātrie braucēji, nu, viņi ir kaut kādi, man gribētos pēc saviem novērojumiem teikt 10, 20 līdz 30%, kas brauc varbūt jūtām ātrāk par kopēju auto plūsmu. Nu, cik Ainār, jūs uztverētā ir šis ātrais braucējs, cik tas viņš var braukt ātrais? Nu, ātrais braucējs, kas brauc konstanti, nu, teiksim, nu, pusotru reizi, līdz pat varbūt divas reizes, nu, divas reizes ātrāk, nē, līdz pusotrai reizei. Mums ir tādi mums ceļi, kuru braukt. Mums jau nav tādu ceļu. Mums jau tādu ceļu nav, kuru braukt tik ātri. Vai ir tomēr? Nu, atļautais ātrums ir 90 maksimālais. Mm. Ja? Ar kārtībā, tehniskā, labā tehniskā kārtībā esošu mašīnu, neatkarīgi no tās izlaiduma gada, bet ir tīpaši ar jaunajām, absolūti nekādas problēmas tehniski neredz braukt ar ātrumu pie mūsu ceļiem 140-150 km/h. Tas ir absolūti normāls ātrums. Bēda ir tā, ka mums uz ceļa ir ļoti saraustīta šī satiksmes plūsma. Mums uz viena un tā paša ceļa var, nu nevis var, bet reāli ir smagais autotransports, kas vidēji kustās ar, nu tāda fūras saucamās un cita kraus tehnika, kas kustās ar ātrumu 80-90 km/h. Tad ir... Tie, kas nes kāpēc arī pie normāliem ceļu apstākļiem nevar pabraukt pat šajā te tūlu maksimālajiem ātrumam un kurus relatīvi neaiztiek neviens, jo nav jau atkal to kontrolējošo cilvēku, kaut gan satiksmes noteikumos ir ierakstīts, ka nedrīkst arī vilkties lēnāk, jūtam lēnāk nekā atļautais ātrums. Un tam dēļ, piemēram, veidojas situācijas, kad nu, tie braucēji, kas vai nu tiešām brauc ātrāk nekā atļautais, ja brauc pietiekami legālos ātrumos, ir spiesti apdzīt. Un apdzīšana ir viens no bīstamākajiem manevriem vispār ceļu satiksmē. Arī tās pēdējo laiku avārijas ar ļoti smagām sekām, kas te ir bijuši un krietni medijos cilātas, nu lielākā daļa, manuprāt, ja es nekļūdos, es, protams, neskaitīju, bet tās ir saistīts bieži vien un lielāko tiesu smagās ar apdzīšanas manevriem. Kāds kaut ko ir pārrēķinājies, kāds kaut ko ir pārskatījies, kāds nav paspējis, ja, un beigas ir ļoti bēdīgs. Un šeit mēs atgriežamies pie tā, ko es varbūt runādams gribēju sākumā teikt, ka mums drīzāk nevis kā kādu sodīt vēl jaunāk kaut kādā veidā, ja, vajadzētu domāt par to, kā izglītot autovadītājs, un viena no lietām, kuru es redzu, tā ir... Nu, drastiskākas, jeb stingrākas prasības iegūstot autovadītāju tiesības. Mums autoskolas māca satiksmes noteikumus, māca nolikt braukšanas un teorētisko eksāmenu, bet nu, varbūt kāds pāris, es piemēram, drošu braukšanas skolu Rīgā, ja, kuru vada pazīstamais arī satiksmes eksperts un autosportists Jānis Vanks, tur varbūt ir kaut kas no apmācības procesā no pareizas, drošas braukšanas elementiem. Nevis kā pēc noteikumiem braukt, bet kā izdzīvot uz ceļa. Neviena tāda ierindas autoskola neko tādu vispār nemāca. Un tā ir bēda, tāpēc, ka cilvēki iegūst autovadītāju tiesības, nokļūst ceļa un neēdz braukt. Vienkārši neēdz braukt. Absolūti piekrīst. Ainaram, jo tieši tā kā teica, autoskola šobrīd māca nolikt eksāmenu. Pielāgojušiem CSDD īpatnībām, prasībām, bet nu, tiešām nav īsti runas par to, ir, kā reālā satiksmē piedalīties un piedalīties droši. Jo tas ir pilnīgi cits jautājums, un kaut vai cilvēks, kas ir nolicis eksāmenu vasarā, vai ne, ir, nu, mēs redzam, kāda rezultāta pirmajā ziemā. Un otrādi, tātad tas, kas ir līdz eksāmena ziemā, vai nekā viņš brauc vasarā, viņš arī vasarā brauc tāpat kā ziemā. Bet, nu, tā ir tāda būtiska problēma, un tas ir, diemžēl, koks ar diviem galiem, kur pie pašreizējām degvielas cenām, pie visu pārējā, bieži vien, nu,
tā tiesība iegūšana kļūst tik ekskluzīva, ka tas briesmīgi dārgi izmaksā. Bet, jā, es pilnīgi piekrītu, ka apmācības jautājums ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Un jāsaka uzreiz, ka arī pašreiz pie tā pētījuma, kurā es strādāju par motocikliem, izrādās, ka ir sevišķi tad, kad nobrauc no asfalta, ļoti maz motociklistu pārzina savus motociklus. Ir sevišķi tātad jaunus motociklus, jaunus modernus. Daudz cilvēki nav pareizi izvēlējušies, piemēram, ieslēgto transmisijas režīmu vai motoru darbības režīmu, nezinu, ar ko atšķirās, teiksim, braukšanas režīms, kā uzvedās motocikls uz asfalta vai arī šosejas režīmā, lietus režīmā vai bezceļa režīmā. Un bieži vien tas rezultāts ir tāds, ka tas kritiens uz tā zemes ceļa ir bijis tāpēc, ka tā podziņa vienkārši nav bijis pareizi nospīst. Jo nav neviens bijis īsti, kas to cilvēku pamāca braukt ar šo braucamrīku, jo nepavēlt. Piemēram, BMW tirgojot savus tādus ekskluzīvākus, dārgākus motociklus, tieši uzreiz paši arī piedāvā šos bezmaksas kursus pāris dienas, un kā sakot, kā tad īsti ir jāpārvietojas, kā tad ir jābrauc ar konkrēto braucamrīku. Tas pats ir jāteic uz automobīļiem. Mums ir tik daudz super moderni jauna automobīļi, kur cilvēki mums prasa, kas tā pa podziņu, viņš skatās vēlcīņas. Līdz ar to arī tātad tas apmācījis periods, gan kā iemācīt braukt, gan kā braukt ar konkrēto automobīlu. Tas tiešām ir aktuāls jautājums. Jā, bet tas arī ir vajadzīgs laiks, lai notiktu apmācības, lai sākumā ieviestu vismaz, jo mēs par to runājam tā salīdzinoši minimāli. Mēs vairāk runājam par šo soda sistēmām, par tām infrastruktūru arī, bet par tām lietām, kā mums iemācīties droši braukt, mēs runājam ļoti maz un ļoti reti. Tas nozīmē, vēl jāizveido šī sabiedrības apziņa, lai viņi saprast, ka tas ir jāapgūst. Tieši tā. Un patreiz ir vismaz no atbildīgajiem, no ministriem, no valdības, pārsvarā ir tāda tautas baidīšana, mēs jūs tūlīt sodīsim, ņemsim tiesības nost, vai ne mašīnas konfiscēsim, visu darīsim, visu kriminalizēsim, bet kur tas burkāns paliek? Pātag ir, bet kur burkāns? Kur ir tas plus? Kur ir tas izdevīgums? Ir, varbūt uztaisam pasākumu, vai ne? Ir auto vadītājs, kurš trīs gadus nav dabūjis nevienu sodu, nav nevienu soda punktu, viņam atlaižam ceļu nodoklus pusi. Būs jau labi. Kas strādās labāk? Kas strādās labāk? Tas draudz, kad mēs tev tūlīt atņemsim tiesības? Vai tas, kad es tā nobraukšu trīs gadus godīgi, man būs atlaida ceļu nodokli? Kurš tas strādās labāk šis variants? Es domāju, ka otrais strādās noteikti labāk. Jūs jau, Oskar, tātad arī minējāt šo esošo likumdošanu, proti par soda punktiem. Vai tiešām šajā likumdošanā nav nu kādu mīnusu? Un tā var darēt ilgtermiņā. Viņi jau strādā šī sistēma, viņi strādā jau no 2004. Gada. Un jāsaka, ir pat šie diferencētais veids. Es pirmkārt pats arī lasu lekcijas tiem, kuri savākuši 8 soda punktus, bet savākuši tie, kas nav, kā sakot, agresīvi satiksmē uzvedušies. Es viņiem strādāju šiem cilvēkiem, lekcija laikā aprunājos, noskaidroju, kā tad viņiem ir tas sanācis, kā viņi savākuši šos punktus. Tie stāsti diezgan līdzīgi, piemēram, gan tie paši alkohola reibumā pieķērtiek uzreiz, dabū 8 punktus. Absolūti lielākais vairums ir nākošā rīta braucēji. Absolūti visvairākums. Tad vēl ir atsevišķi, ir tie, kas ir agresīvi braukuši, tad tiem ir jāiet pie psihologa, tātad grupu nodarbības. Un jāsaka, ka šīs grupu nodarbības ir ar ļoti augstu rezultātu, jo recidīvs pēc tam, ka cilvēks ir bijis šajās grupas nodarbībās, tad viņš daudz mazāk reizes pieļauj šos pārkāpumus. Tātad šī efektivitāte, ja nemaldos, viņam bija pat kaut kādā 80%. Ka tie, kas ir izgājušos kursus, tad tie vairs netiek pieķēti. Bet tomēr to agresīvu autobraucēju netrūks mums uz ielā. Mēs to paši labi apzināmies. Ko darīt? Mums jau atkal to policijas, kas viņu pieķē. Jo bez tā policijas. Mēs varam vienalga, ko filozofēt, mēs varam domāt, tātad, ja neviens nekontrolē, tad cilvēkam tā ir, es vienreiz man gadījās. Nekas nenotika. Otreiz man gadījās. Atkal nekas nenotika.
Un tagad es speciāli kaut ko izdarīšu tādu. Tik un tā rezultāta nav. Neviens man nepieķer. Un tas pieķeršanas procents ir tik maziņš, ka nu, vienkārši cilvēks sāk riskēt, un viņš sāk riskēt apzināt. Tas ir normāli. Nu, ja es leicinoju tādu augstu un pamēģināšu no vēl augstāk. Nu, nekas nenotika. Un tā es meklēju to robežu, un ja es to robežu nevaru atrast, un ja nav tas, kas man uzliek rokas plecu un saka, tā, pietiks. Šitien ir robeža. Nu, lecam, kamēr salaužam kāju vai kaklu. Tātad tomēr trūkums policistu un policijas ekipāžu uz ceļiem, tas ir tas būtiskākā problēma, kas ir saistībā ar tā satiksmes drošību. Es šobrīd to saskatu kā vienu no primārajiem iemesliem. Protams, mēs varam runāt par infrastruktūru, mēs varam runāt par apmācības programmām, bet šobrīd tas, nu jā, pēc maniem uzskatiem būtiskākais faktors ir tieši šis kontrolējušā aparāta trūkums. Un kaut vai arī mums solītie no robotizācijas, solītie šie vidējā ātruma kontrolas posmi, vēl joprojām viņi nav. Tātad mēs esam iezīmējuši problēmu loku, ja, kopīgi trietā diskutējot šeit. Un man šobrīd izskatās tā, ka vainīgs, nevainīgs, bet notiek vismaz ierosinājuma kontekstā, Ekona kunga ierosinājuma kontekstā. Nu, sitīsim to, ko var dabūt rokā. Vainīgs vai vainīgs, cik daudz vainīgs, vai tā vainas pakāpe ir tāda. Bet cik, nu, jo tos pārējos jau nevar dabūt rokā. Ja? Infrastruktūra ir ilgtermiņa ieguldījumi, kas nav pietiekami veikti visos 30 Latvijas pastāvēšanas gados. Apmācība arī tātad nevar tik ātri, bet kaut kādu likumu pieņemt, ka tagad ņemsim nost tiesības ja, par kaut ko konkrētu, var pieņemt ļoti ātri un sāks darboties, teiksim, no tā brīža, ka prezidents izsludinās, būs publicēts Latvijas vēstnesī. Ļoti vienkārši. Protams, paliek tas, ko teica Oskars, ka kas tos visus pieķers, bet primāri jau ir tas, vai tas ir vajadzīgs. Nu, mūsu viedoklis te raidījumā, jūs, Inga, esat raidījuma vadītāji nosacīt neitrāli, mēs divi tā kā laikam vairāk skatāmies to, ka esošo pietiek. Un es jums minēšu vienu piemēru. Viens man pazīstams autovadītājs 18. un 19. Gadā sodos katru gadu samaksāja aptuveni par 500-600 eiro. Bagātiem cilvēkiem tas nav nekas, šis cilvēks sev pa bagātu neuzskata, ja? Un tā kā viņš 19. Gada beigās saprata, jo haidī, es divos gados esmu tādu, nu, lētu mašīnu, kā saka, uzdāvinājis kādam, un man nekā par to nav. Tad viņš sev teica, nē, un pie tam viņš nebrauc katastrofāli kaut kā ātri, nepārtraukt visu, ko pārkāpdams. Nu, vienkārši neuzmanība. Tur nejauši pabrauc, nenobrindzēja laikā pirms radariņa, tur nenobraucēja. Nākošajos gados viņam praktiski nav bijis sodu punktu. Viņa sauc iepazīstieties Ainārs Zariņš, šobrīd runājās ar jums. Es neesmu palicis kaut kā īpaši baigi mierīgāks braucējs. Tad, kad ir iespēja, man patīk pabraukt, izmantot, teiksim, mašīnas vai motocikli iespējas, esošo ceļu izbaudīt. Un es nerunāju šeit tikai pa Latvijas, runāju par to, ka es pabraucu arī ārzemēs, ja esmu bijis tur, kur braukt tik ātri, cik tev ir iespējas patīk šo pabaudīt, bet nu, man patīk dzīvot, un es nekādā gadījumā negribu nosisties, ja? Tāpēc es domāju, ko daru, neatkarīgi no tā, vai es braucu ātri, vai es braucu lēni. Vēl viena avārija daļa mums notiek, cilvēki vienkārši iemiek. Tas ir kaut kāds pārgurums un arī to, kā sekot māca autoskolās par to runā, bet acīm redzot par to jārunā ir vairāk. Apzīšanas, aizmigšanas, kaut kādas totāls neuzmanības, manuprāt, tās ir lielākas avārija iemesls šobrīd nekā braukšanas ātruma limitu kaut kādu pārsniegšanu. Jā. Paldies, un radīja noslēgumā pēdējā minūtē. Kuras valsts piemērs būtu tāds ieviešams Latvijā saistībā ar satiksmes drošību? Viennozīmīgi Somija. Kāpēc? Somija, Norvēģija, tad ļoti stingra kontrola, bet ļoti objektīva kontrola. Labi organizēti ceļi, pārdomāta ceļu vadība, un ļoti labi apmācīti policisti. Tiešām, cepuri nost. Un galā arī viņu policistu prestižs ir, var teikt, ļoti augsts. Paldies, Oskar!
Ainara. Es negribu nevienu valsti speciāli izcelt. Tur, kur ir radīti apstākļi, un tādas ir neviena viena valsts, man, piemēram, no tādām tuvākajām ļoti patīk Polija. Piemēram, uzlieciet ātruma radarus, kas ir pat Lietuvā, nevajag bez Polija brakt daudz kur, ja? Pirms un pēc nelielas apdzīvotās vietas, nu un caur šo apdzīvoto vietu praktiski brauks cauri godīgi pilsoņi. Tāpēc, ka vienā un otrā galā stāv radars, vai nu tas ir tas jau distances radars, kas tev visu šo te posmu nokontrolē, vai apdzīvot vietu nav gara, pietiek uzlikt divus vienkāršākus radarus, kas ir fiksē konkrētajā vietā ātrumu pirms un pēc. Nu, tu pa vidu tur baigi ieskriesies, ja tevi kilometrs divi un vēl mājas un bērni. Nu, ja tu būsi nometis to ātrumu apdzīvot vietu sākumā, tu tā arī brauksi. Tā ka nevienu valsti neizcelšu, jā, es domāju, ka mums kopumā likumdošana ir likumdošanas akti, kas ir izdoti, ir pietiekami, vajag viņus pareizi piemērot, un taisa, tur trūkst šī te piemērojošā personāla, un ja ir runa, teiksim, par policijas darbu, tad ne jau tikai sots, vienmēr ir galvenais, ir arī tā saucamā aprunāšanās, brīdināšana, tātad preventīvais darbs, ko arī var veikt policists, jā, un tad, kad policists šādu cilvēku būs kādreiz palaidis bez soda, lai varbūt arī viņš pat bija pelnījis, bet aprunājoties un redzot varbūt vadītāju attieksmi, ja tajā brīdī, sarunas brīdī policists novērtē. Un tagad tev tā palaiš, tad tā sajūta ir tāda, nu, johēdī, nu, taču mani pažēloja, ja, un a, ko teis tagad, nu, kas es kāds, nu, mēslis, ka es tagad tā kā lekšu acīs, ja, tam. Man tā policists priekšā, kurš palaida, ja, nu, gribas būt tādam, kā viņš grib redzēt. Nu, tāda varētu būt lielas daļas cilvēku psiholoģija, un to vajadzētu izmantot. Paldies, kungi, par dalību raidījumā. Raidījumā piedalījās satiksmes drošības eksperts Oskars Irbītis un autožurnālists Ainārs Zariņš. Raidījumu vadījis Inga Čekša Ratniece. Atliek visiem novēlēt būt atbildīgiem uz ceļiem un ievērot drošību. Tiekamies nākamajā raidījumā bez robežām jau pēc nedēļas, lai jau Ziemassvētku gaidīšanas laiks uz tikšanos. Jūs klausījāties informatīvi izglītojošu raidījumu ciklu Bez robežām. Raidījumu cikls Bez robežām katru pirmdienu 16.10 un atkārtojumā ceturtdien 11.10 un svētdien 11. Klausies un skaties sev vērtā laikā Radio1.lv vai Radio1.lv Facebook kontā. Raidījumu ciklu Bez robežām finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta saturu atbild SIA Radio 1.